Re, viss ēters ir te! Neviens no viņiem nav Jānis, bet šis vakars viņiem ir īpašs. Latvietis Gundars Kalve karo Ukrainā un palīdz aizsargāt valsti no okupantiem. Viņš drīzumā dosies atpakaļ uz mājām, jo Kalves saimniecībā sācies rāžas novākšanas laiks. Savukārt Juris Ulmanis Ukrainas brīvprātīgajiem pievienosies jau drīzumā. Turpin Madara Līcīte. Sazināmies ar Gundaru Kalvi kādā telpas brīdī. Aizsūtītā nedēļa viņa bataljonam bijusi smaga. Kritis viņu komandieris. Sanāca tā, ka mēs ieņēmām vienu apdzīvotu vietu, un šī operācija bija ļoti veiksmīga. Mēs arī pieņēmām, ka droši vien orki mēģinās atriept šo te neveiksmi ar kaut kādu masivētu uzbrukumu. To viņi arī darīja. Un sanāca tā, ka mēs nonācām krustugunīs gan ar gradiem, gan ar minmetējiem mūs apšāva. Un šajā te pretuzbrukumā mēs zaudējām savu komandieri. Mūsu uzdevums ir izsakot līdzi Krievu armijas pārvietošanos, analizēt viņu plānotos uzdevumus, mēģināt atklāt viņu novērošanas un atbalsta punktus, nodot koordinātas precīzi mūsu artilēristiem un blakus esošām brigādēm un viņu pārvietošanās brīdī okupantu likvidēt viņu kolonas. Kalves pulkā ir 4 latvieši un drīzumā pievienosies vēl viens – Juris Ulmanis. Viņš jau kā brīvprātīgais uzreiz pēc kara sākuma pievienojās Ukrainas spēkiem, tad atgriezās mājās un jūlijas sākumā atkal dosies uz kara plosīto valsti. Tas ir mans pienākums – palīdzēt Ukrainas karavīriem, jo mēs cīnāmies par to pašu lietu, par brīvību un par to pašu ienaidnieku. Es jocekoju līdz katru dienu, katru brīvo brīdi skatos ziņas un, protams, tas izraisa tādas emocijas, negatīvas emocijas, un es jūtu, ka nepietiekoši tiek darīts, lai palīdzētu Ukrainas armijai. Viņam ļoti vajag ieročus. Ļoti. Tas, kā apstākļi Ukrainā ir smagi, nebiedē neviena no abiem karotājiem. Nekas nav mainījies, no vienu pēdu Ukraiņas zemes netiks atdota okupantiem. Mēs cīnīsimies gan par Luhanskas, gan Doņas teritoriju, arī noteikti par Krimu. Tā kā tiem miermīlīgajiem rietumeiros politiķiem, kuri grib nosēdināt pie neizdevīgām miera sarunām ar Kremļa ārprātīgo, nekas nesanāks. Mēs esam gatavi cīnīties līdz pilnībā Ukrainas zeme tiks atbrīvot no okupantiem. Mums ir jānotur miers visu laiku, jābūt mierīgam, un tad tas ir vienīgais veids, kā tu var tikt tam caur tam briesmām. Bailes, jātiek galā ar tām bailēm. Es nevaru domāt par bailēm. Ja tev bailes, tad ir viss cauri, tad tu sastings un nevarēsi domāt. Kalvi jau drīzumā atgriezīsies mājās, lai Ukrainas spēkiem pievienotos rudenī, bet Ulmanis rāda divas aizsargķieveres, kuras ņems līdz uz kara lauku. Tās viņam palīdzēs sagādāt kāds draugs. Viņas ir smags, bet vajag ķiver obligāti, bet arī nevajag aizmirst, kad mums ir bruņu vests. Un ieroči un vispārējais, tā kā diezgan liels smagums ir. Man ir jāatgriež saimniecībā novākt raža, kas briest tīrumos gan kvieši, gan ziltīs augdīķos. Un tad uz vēlu rudeni ziemas sākumu es atgriezīšos uz Ukrainu uz ilgāku laiku, iespējams arī ar kontraktu noslēgšanu ar Ukrainas bruņotiem spēkiem. Lai arī šovakar Ukrainā svētki netiks svinēti, Kalve cer, ka kopā ar latviešu biedriem izdosies pasēdēt visiem kopā un par mājām atgādināts pie sienas pieliktais Latvijas karoks. Šo te vietu mēs esam nosaukuši par latviešu stūrīti. Šajā vietā mēs nākam uz vakara sarunām, tad, kad nav plānoti nakts uzdevumi. Te mēs relaksējamies, varētu teikt, arī zināmā veidā meditējam. Runājam gan par savām ģimenēm, gan par tēvzemi, gan par arī to, kas notiek Ukrainā. Veikalā nopirksim kādu siera gabaliņu apēst, bet, protams, viss ir pakārtots mūsu uzdevumiem, jo uzdevumi mainās, viņi var tikt saņemti gan no rīta diezgan agri, gan arī vēlu un naktī. Šajos jāņos es vēlētos novēlēt, protams, slava Ukrainai un novēl visiem latviešiem, ka mums ir jāceļ un jāsargā mūsu mīļo Latviju. Madara Līcīte, Māris Jorgensons, Latvijas televīzija.